Pavisam klasiska korupcijas parādība ir valsts projektu sadārdzināšana. Korupciju var identificēt, ja izdodas konstatēt krietni lielākas izmaksas nekā salīdzināmiem projektiem. Valsts izsadzēji nereizi vien spēja īstenot savas sēmas un palikt nesodīti, jo publiski sniegtie dati padara projektu izmaksu salīdzināšanu ekstrēmi neērtu un sarežģītu. Papildu tam, saliekot vienā projektā kopā dažādus atšķirīgus darbus, projektu salīdzināšana kļūst tuvu vai neiespējama, ja netiek sniegtas izmaksu veidošanās detaļas. No pilsoņiem tiek zakts apzināti manipulējot iepirkumu, sadārdzinot tā cenu un sadalot neadekvāto uzcenojumu izzakšanas sēmas dalībnieku vidū. Te pa piemēru, ņemot ietves celtniecību Dobeles novada Auru pagastā, ir iespējams saprast, kā ir notikusi korupcija. Izmaksas ietves izveidē ar aptuveni 630 kvadrātmetru platību bija 51 075 eiro un 70 centi ar PVN, jeb 81 eiro un 7 centi pa kvadrātmetru. Vienlaikus Rīgā, kur, protams, algas ir lielākas un attiecīgi tādas lietas ir dārgākas, firma pilsētas ceļi piedāvā bruģēšanu jau no 29 eiro 50 centi pa kvadrātmetru. Tas iemesls, kāpēc veiksmīgi ir izdevies uzkrūvēt cenu, no vienas puses ir pilnībā neesošā izmaksu salīdzināšana ar citiem projektiem, un no otras puses absolūta neatskaitīšanās par izmaksu veidošanās detaļā. Lai cīnītos pret iepirkumu manipulācijām un mākslīgām projektu sadārdzināšanām, PPJU iestājas par digitālo izmaksu salīdzinājumu kataloga izveidi. Ar informāciju tehnoloģiju palīdzību vajag radīt iespēju salīdzināt dažādu projektu izmaksas noteiktās kategorijās. Tā pa piemēru lietotājs varētu salīdzināt dažādu bruģēšanas darbu izmaksas uz vienu kvadrātmetru. Tas dod iespēju identificēt nesamērīgi dārgus projektus, kuriem tad vajadzētu pievērst uzmanību. Ērtības pēc kataloga lietotājiem būtu iespējams pēc projekta nosaukuma vai koda salīdzināt līdz pat 4 dažādus projektus. Sistēma automātiski arī pati no sevis parādītu 2 visizdevīgākos attiecīgās kategorijas projektus, kādi ir atrodami datu bankā. Digitālais izmaksu salīdzinājuma katalogs ilgtermiņā novestu pie izmaksu samazinājumiem projektos un palielinātu valsts aparāta saimnieciskumu.